Re, viss ēters ir te! Nesagaidījuši solīto algu pieaugumu protestiem gatavojas mediķi. Latvijas veselības un sociālās aprūpes darbinieku arodbiedrība šodien nolēma 27. un 28. septembrī organizēt divu dienu brīdinājumu streiku, lai prasītu 10% algas pielikumu, kā to paredz ministra kabineta noteikumi. Turpina Madara Līcīte. Mediķu arodbiedrības ieskatā šobrīd neesot jūtama ne mazākā valdības vēlme ieklausīties mediķos un lem par labu atalgojumu palielināšanai. Arodbiedrība uzstāja, ka saskaņā ar valdības iepriekš lemto ārstiem un funkcionālajiem speciālistiem būtu jāsaņem vismaz 1862 eiro. Aprūpes personām 1117 eiro, bet ārstniecības un pacientu aprūpes atbalsta personām vismaz 745 eiro atalgojums mēnesī. Visu to, ko mediķi ir iznesuši cauri divu gadu garumā, un tas, kad sauc pa varoņiem un beigās varoņi nav vajadzīgi, viņus nenovērtē, tas, man liekas, ir diezgan dramatiski. Arodbiedrības padoma šodien vienbalsīgi lēma rīkot atkārtotu brīdinājumu streiku īsti pirms Saeimas vēlēšanām 27. un 28. septembrī. Šāds lēmums pieņemts, jo pēc iepriekšējiem protestiem šā gada jūlijā mediķi palikuši nesadzirdēti. Precīzi skaits, cik mediķi varētu piedalīties protestos, nav zināms. Mēs nevaram aizvērt ārstniecības iestādes, slimnīcas, reanimācijas nodaļas tieši tāpat, kā var, piemēram, aizvērt skolas. To mums neļauj ne likums, ne mediķa sirdsapziņa. Kā norāda arodbiedrība, viena no būtiskākajām Latvijas veselības aprūpes nozares problēmām ir darba roku trūkums un galvenais problēmas cēlonis esot nesamērīgs zemais atalgojums. Valdība šodien pieņēma veselības ministrijas informatīvo ziņojumu par jaunu ārstniecības personu darba samaksas kārtību. Veselības ministrijas izstrādātais projekts paredz noteikt mērķu algu katrai ārstniecības personu amata grupai atbilstoši amatu vērtībai. Tā plānotas sasniegt pakāpeniski 5 gadu laikā, katru gadu atalgojumu palielinot par attiecīgu summu, jeb noteiktu procentu. Madara Līcīte, Igors Stāds, Latvijas televīzija.